Es esmu zemes klēpis, tu mana saule, tā pats pērkons lēmis, likteņu upes straume. Māci man skaidru prātu, māci zemes spēku, kā pat laima lika, tinot mūža rakstu. Lec saulīt, spīd spoži, rotā drūbu, rotā sētu, lec saulīte, tumsu šķel, dari mūsu zemes svētu. Es esmu debesu velve, tu mana saule, tā pats pērkons lēmis, likteņu upes straume. Māci man dvēseles mieru, māci debesu spēku, kā pati laima lika tinot mūža rakstu. Lec saulīte spīdi spoži, rotā puisi, rotā meitu, lec saulīte tumsu šķel, vieno visu Latviju tautu. Raimonds Tiguls un Rasa Bugaviču te pēce, lec saulīte! Diriģē Māris Sirmais! No Lecaulīte vispārībā noteikti viņš ir kā turpinājums Dodieviņam, jo patiesībā tā bija pirmā Raimonda Tigula parādīšanās kā komponistam tieši dziesmu repertuārā. Es domāju, tas bija pirmais veiksmes stāsts, ja tā bija viena no retajām dziesmām, ko tajos dziesmu svētkos dziedātāji un arī publika pieprasīja otro reizi nodziedāt. Un tad sekoja Raimonda deju liela uzvedums, kas bija pirmais tāda formāta, kas bija dziesmu svētku estrādē, kur dejotāji dejot, kur publika atrodās, un publika sēdēja tur koris parasti, un tur bija pieaicināti vairāk desmit dažādi amatieru kolektīvi, un Raimonds rakstīja muziku visam šim deju liela uzvedumam. Tas process, līdz kamēr mēs tikām līdz Lecaulītē, es skaidri zinu un atceros, ka tas ilga divus gadus vismaz. Es biju ārkārtīgi saviļņota un priecīga, jo man tiešām tā dziesmu svētku, kordziesmu, deju, tautas deju, tradīcija vienmēr ir bijusi svarīga, un šī bija tāda iespēja nokļūt tur, kur es vēl nebiju bijusi. Sākotnējā doma bija, ka mēs šo deju uzvedumu noslēgsim ar dziesmu Dodieviņu. Nu, tā vieta dziesmu svētkos viņai bija, un nu, es teicu, ka es padomāšu par to fināli Lecaulītei, un man bija tāds harmonisks tāds kods jau padomā, un mēs jau ar Asu runājam, ka tā fināla dziesma varētu būt jauna. Raimonds prasīja, nu kā tad mēs darām? Vai nu to dari tu, vai nu to darīs kāds cits? Un tajā brīdī jau es biju, nu kā, tik tā apskāvusi cieši to savu Lecaulītes bērniņu, ka man vienkārši likās, ka, ja ir tāda iespēja, tad ir jāpamēģina. Bet tā, es nekad nebiju rakstījusi dziesmas tekstus, dziesmu tekstus, un šī bija pirmā pieredze, un tas bija biedējoši, bet arī aizraujoši. Godīgi sakot, ļoti līdzīgā dienā kā šī, tā bija tāda pavasara diena, un man jau bija atsūtīts Rasas teksts, un es apsēdos pie instrumenta, un es pēkšņi nokonstatēju, ka tas harmoniskais kods pa 100% sakrīt ar Rasas vārdiem, un tā dziesma tapa burtiski vienā acu mirklī. Man
man tagad jānorauj tas romantiskais plīvurs ap to, kā tapuši ir šie vārdi. Jo droši vien stāsts varētu būt tāds, jā, ka es sēžu kaut kur skaistā pļavā un tā saule lec, un es tāda, nezinu, tāda mākonītīga rozā kaut kur tur levitēju. Bet patiesībā stāsts bija tāds ļoti skaidri atceros, kur un kā tas notika. Tāpēc, ka tas kontrasts starp dziesmu un to, kur viņa ir un aizdzīvojusi, ir diezgan interesants tam, kā tas process viss tapa. Vieta gan dabas vieta bija tiešām skaista. Es biju netālu no Siguldas, piedalījos vienās meistarklasēs. Bija rīts, es biju aizgājis uz pirmajām kaut kādām lekcijām šajās meistarklasēs. Ārprātīgi tajās lekcijās vīlusies. Man vienkārši ļoti, ļoti nepatika viss, ko man tur stāsta. Es biju dusmīga no visas sirds. Un tad es nobastoju nākamo lekciju, aizgāju uz istabiņu. Un tajā istabā, sēžot dusmīgi gultā, skatoties pa logu, uzrakstīju Lec Saulīti. Bet acīm redzot, man vajadzēja kaut kādu iekšējo tumsiņu sakrāt, lai būtu vajadzība tai saulei lausties kaut kā ārā. Un tad man bija tā ideja, ka bija pirmie tādi kopmēģinājumi, kad mēs mēģinājām ar tiem korīšiem, kas šajās svētkos piedalījās. Tad man bija tā pirmā ideja, es teicu, bet paklausties, šī dziesma ir obligāti dejotājiem jādziet. Un tas bija neticām, nu, man pēc tam deju kolektīva vadītāja teica, ka viņam esot bijis vienkārši, tas bija tā kā tāds zibens spēriens, visiem bija pilni telefonu tekstiem, visi sēdēja telefonos mācījās vārdus no galvas, un patiešām tie dejotāji, šie kadri redzam arī YouTube, kur tie dejotāji nāk, un viņi tiešām visi zina, viņi dzied līdz. Šī dziesma patiesībā ir dejotāja dziesma. Alisa, nāc pie manis. Pirmajiem altiem pievienosies mana studente Alisa, mīliet viņu vairāk kā mani. Nu, mēs šobrīd atrodamies Ikšķils tautsnamā, ar kuru man liktenis un dzīves evdas kopā kopš pagājušā gada. Pašām oktobra beigām un patiesībā novembrī es uzsācu darbu ar Ikšķils tautsnamu jaukto kuri. Un šī zālē mēs arī mēģinām. Tik mēs viņu intensīvi piedziedām. Un... Cita lieta! Bet nu, mēs bijām tādi varbūt 11 cilvēki tikai, kad mēs sākām. Bet nu, tagad mēs esam jau 80 dziedātāji, tā kā viens varens kārtīgs. Tautas kurs. Nu jā, un tad kaut kā man ik pa laikam iezagās tā doma, ka man vajadzētu aiziet uz vienu tādu tiešām īstu pašdarbības kuri, jo tā labestība un tā enerģija un tā sirsnība, kas staro no tiem cilvēkiem, viņu, nu, diemžēl, tu nevari saņemt tajā profesionālajā vidē, tajā racionāli tādā, kas tevi izspiež un tu, kā saka, atdod visu un tas tāds diezgan tas tāds... Nu, tāds nežēlīgs process, manuprāt, ir. Un šeit ir kaut kāds tās brīnišķīgs, tas arī tas cilvēciskais, tas prieka sajūta, kad cilvēki priecājās par kuru katru veiksmi, par kaut kādām, varbūt, pirms tam sevis neizpildītām frāzēm, kaut kādām sajūtām. Tas ļoti, ļoti daudz dot, ir cilvēciski. Man ir ļoti liels prieks, tad tikties ir dārznieki, pietnieki, grāmatveži, celtnieki, hokejisti un kas tik te nav, un militāristi. Un tiecies tiem cilvēkiem tās sfēras, tā viņa, tas viņu redzējums uz pasauli,
Neapšaubām viņš arī ļoti mani bagātina. Un tad mēs tā vienkārši varbūt viens otru apusē tā uzlādējām tajā procesā. Bezgalīgi daudz tādas sirsnības un mīlestības visā tajā jā, ir. Šobrīd, zin kā, katrs brīdis un katra viņa jau uznākšanas skatūs jau ir tautā tik ļoti gaidīta un mīlēta. Tad neviens cits pirms ciemos kā Raimonds Stiguls. Lūdzu, Raimond. Viņš jau kāds ir. Sveiciens Valsts akadēmiskajam Ikšķils korim. Jau pirms kādu laiku uzzināju, ka Māris uzņēmies ir darbu šajā Ikšķils skorī. Un es viņam patiesībā ieteicu, ka viņam to vajag darīt. Viņš to teica, to slēps no jums ir. Bet tas man tā ļoti bieži, ka es lasu īpaši grāmatās kaut kādu citu cilvēku pārdomas. Es vienkārši var brīnīties, cik viņi ir gaišredzīgi bijuši. Viņš nebija pārliecināts par to soli. Protams, ne. Un es teicu, Māri... Tieši Raimonds bija tas, kas... Jā, es teicu, Māri, nu uzņemies, nu būs labi. Es saku, tur cilvēki gribēs dziedāt un rindā stāvēs pie tevis. Un, tāds un jau... mēs esam priecīgi, ka tu esi atbraucis pie mums šeit tā kā... Tā kā, nu ko, ķeries pie spēlēšanas uzreiz klāt? Nu, es domāju, ka ķersimies pie spēlēšanas, jā. Kuru dziesmu mēs dziedāsim šodien? Gaismas pili. Kur? Tev nevajag noc. Manī. Bet pagaļ, ņemsim to lecu saulīti. Nē, mēs neesam gatavi uz lecu saulīti. Es tikai viegli pieskaroties skaņai. Paskaties, ko? Šobrīd mēs atrodamies Talsos, Tiguļkalnā, kur šogad jau 12. Reizi notiks mani koncerti. Un šeit, cik atceros, arī pirmo reizi mēs atskaņojām dziesmu Leca saulīti 14. Gadā. Atkal varbūt ir tāds mazs tāda pikanta atkāpe, ka man vajadzēja, nu tos pantus es pats iedziedāju, bet man vajadzēja to kora efektu dabūt. Un tieši pie manas ciemojās viens slavens latvijas žurnālists. Raimond, vai tiešām vajag stāstīt šo stāstu? Arnis Krauz. Vai tiešām vajag stāstīt? Jā, kurš man... iedziedāja, nu, papildināja, lai to kora efektu varētu dabūt. Un tam man ir, kā saka, arī
dokumentāls pierādījums saglabāts. Nu, neticams stāsts, jā. Tava saistība ar dziesmu svērkiem, tā ir tikai kā komponistam vai nācies arī pašam būt dalībnieku rindās? Nu, pirmās atmiņas man ir skolēna dziesmu svētki, kad es dziedāju zēnu korī. Tas bija Talsu zēnu kors, un tie bija pirmie svētki, kuros es Meža parkā biju. Un vēlāk es arī mācoties Ventspilī dziedāju vīru korī Liedaks. Jā. Okay, nu, paldies, Raimund. Paldies tev vispirms. Paldies. Paldies. Un vēlāk es, nu, kā klausītājs, gāju uz visiem dziesmu svētkiem. Un nekad nevarēju iedomāties, kad tur atskaņos manas dziesmas. Jā. Tu droši vien nu, vēl pirms gadiem 10 nu, nekādi nevarēji iedomāties. Varbūt arī varēja, ka reiz tavs darbs skanēs mūsu lielajos dziesmu svētkos Meža parkā. Tavus vārdus dziedās tūkstoši. Jā, šausmas. Nu, ne, man bija laikam pat lielāks mulsuma brīdis iepriekšējos dziesmu svētkos bija tad, kad es ar to ielūgumu, kur bija rakstīts kaut kāds sektors D, kaut kāda rinda, nezinu kura, gāju pa Meža parka ejām estrādes un sapratu, ka tā ir centrālā nu, eja, otrā rinda, un ka man ir jāsēž blakus Mārai Zālītei, un ka tajā programmiņā ir tur Rainis, tur Baumaņu Kārlis, tā pati Māra Zālīte, un tad es pēkšņi, un tas viss ir vienkārši, nu, to nevar saprast, nevar aptvert, nevar... Pa pusē tas liekas tā kā tāds dīvains joks. Zini, tāds sapnis, kura nu, tu tā kā guli un tur notiek visādi brīnumi. Un tad tu esi jā, programmiņā blakus Rainim un citiem dižgariem. Bet kaut kā nepamosties un tas turpina būt un notikt. Māra Zālīte man iepriekšējos dziesmu svētkos, tad, kad dziesma izskanēja un es sēdēju šitā tevi, baidījos vispār skatīties pa labu, pa kreisi, teicu, ej paklanies. Tas kaut kas tāds ļoti brīnišķīgs. Rasai Bulgavičtai ir vienkārši tik lakoniski, vienkārši, tik ļoti, man liekas, ka katru latvieti ļoti uzrunājošs šis teksts. Un tā varbūt arī nav, nu tā, teiksim, nevarētu teikt noteikti, ka tas ir kaut kāds kanonisks teksts, kas liekas varbūt, bet visā tajā vienkāršībā un tajā tīrībā un skaidrībā viņš rāda tādu ļoti patiesu, man liekas, ka katra dziedātāja iesaista šīs dziesmas izdziedāšanā. Jo tas man bija tas uzstādījums, kad mēs toreiz pirmoreiz viņu atskaņojām dziesmasēt, ko es teicu, jūs dziediet to sākumu, jūs nevajag skatīties uz diriģentu, jūs aizvariet acis, jo tā ir tik ļoti personīga, tā jūsu lūkšana, kur jums nevajag dalīties ar publiku, ko mēs parasti mēr gribam, lai tu dzied uz publiku un tu iznesi vārdus un tā. Es teicu, pēc iespējas personīgāk, nekādas komunikācijas ar ārpasauli, tāda iekšēja meditācija. Es atceros, Māris stāv un ir aizvērtām acīm un tik ļoti dziļi visā, ko viņš dara. Un līdz ar to arī dziesmā, ka man šķiet, es sēdēju pavērtu muti un skatījos uz to visu, kāds top. Viņš, manuprāt, ir iedevis šai dziesmai elpu, jo viņš tiešām elpo un caur viņu elpo arī viss pārējie. Un tas ir kaut kāds arī pilnīgi absolūti neizskaidrojams brīdis. Nu, viņš viennozīmīgi ir mūsu dīvainajā dziesmas vecāku kompānijā viens no tētiem. Jā, nu nevelti, pat
Raimonda Tigula jubilejā, ko tu lasīji Raimonda Paula vēstuli par to, kad viņš arī pieminēja, kad Raimonds Tiguls viņa skatījumā varētu būt tāds mūsdienu Emīls Dārziņš. Nu, kaut kādā mērā arī es kaut kādas paralēles vēl varu vilkt ar to, kas ir tā latviskā mentalitāte, kas ir tās latviskās sajūtas, kas mūs katru kaut kā ievibrē un kaut kā mums liek justies tā kā vienotiem un tā kā vienam otru ļoti kaut kā saprastiem. Māris ļoti lecaulītē viņš tādī finālā korim, kur ir akapēla, tās cezūras. Pēkšņi sāka taisīt, kas man ļoti patika. It kā atstājot tās vietas, tās garākas pauzes. Un tās ir, kas saka, man kā zinoši dziedātāji no kora stāsta, ka tās ir īpaši emocionāli tāds piesātināts tās pauzes. Ja tā pauze nostrādā uz visiem tiem 17 tūkstošiem, kad tu redzi, ka tie dziedātāji patiešām viss tā milzīgā dziedātāju masa viņi sastingst, un kad tu jūti, ka tas aiziet arī kā tāds vilnas reakcijas arī uz klausītāju, kad arī tajā brīdī liekas, ka tās čalas tur apkārt, tur tajā publikā viņas tā kā pierimst, pilnīgi klusums kaut kāds iestājas. Tu varbūt vienīgais te var sadzirdēt putnu balsis tajā brīdī. Jā. Nu, tas noteikti strādā, jā, tas ir kaut kāds cits suģestējošais, jā, moments. Klusums jau ir liels deficīts šodien. Bija kā meditācija. Meditācija, aizvērt acis un dziedāt, lūgt par latviešu tautu un cerēt, ka tā arī būs. Tā ir tā identitāte, tā latviešu identitāte. Tie vārdi, kas ir ārkārtīgi spēcīgi un tiguļu mūzika. Dziesmas beigām, kur tās pauzes, piemēram, kur nedrīkst vispār pat likās, vispār neviens neelpo. Tas ir tā, ka vienkārši vairāki tūkstoši cilvēki vienkārši klusē, neelpo, miers, klusums. Tas, sprādziens beigās, tas viss, tas noslēgums, tās beigas, tas ir... Visi dzied vienu dziesmu, visi elpo vienu elpu. Protams, tas sajūtas bija brīnumains. Tādi, nu... Gan negribas tā teikt, bet ka ļoti līdzīgi viņi ir kļuvusi gan reiz vai kā Latvijas otrā hīmna. Protams, ļoti latviskota par sauli, lec saulīte, spīdi spoži, rotā puisi, rotā meita. Ļoti skaisti. Viss pateikts. Šajā skaņdarbā ir ļoti precīzi un skaidri pateikta doma. Un tad, kad tu ļoti skaidri un precīzi pasaki, ko tu domā, tas neizbēgam trāpa cilvēku sirdī. Un man šķiet, ka šai dziesmai ir tās kvalitātes, kas ir nepieciešamas, lai tā paliktu dziesmasvētku repertuārā.
Mums ir daudz ārkārtīgi brīnišķīgu dziesmu, bet man šķiet, ka Lecaulīte aizpilda kaut kādu tādu maziņo robiņu, kas tur vēl bija palicis tukšs, kas ir ārkārtīgi cerīgs. Jo mums ir tādas, nu, tādas kareivīgās dziesmas iekšēji pietiekami daudz, mums ir sāpīgo dziesmu pietiekami daudz, un Lecaulīte atkal ir tāda tiecīgā dziesma. Un tā kā es ticu un ceru, ka Latvija turpinās tiekties uz labāku rītdienu, tad es ticu, ka Lecaulīte paliks. Suvināsim autorus! Komponists Raimonds Tiguls! Teksta autore Rasa Bugavičiūte Pēcē, diriģē Māris Sirmais. Thank you.